Zorans Zeļkovičs pēc spēles pret Tukumu. Treneri, tavs komentārs. Yes, we can see that we are much better from first minute. I think we deserve win and so now we have last game and of course again we want to finish with win. Bijām daudz labāk jau no pirmajām minūtēm, šī bija pelnīta uzvara. Tagad gaidīsim jau nākamo spēli, kuru vēlamies sagaidīt, lai beigā sezonu finišētu ar uzvaru. El Hachmane, 2 goals and assist. He's like one of the main strikers all the season, but not that great statistics. Do you feel that maybe he opens now and makes some progress in the ending of the season? We will see. I hope so. So for sure, we have room for improvement. But I'm satisfied. Last game, we lost a lot of emotion, a lot of energy, but still. With a lot of injury player, as I said, still we play in the same way what we want to play. So we control game, we create, and this is what I like, what we want, and for me it's important that we also play like this till the end. So we can say that the cup final didn't affect the team in negative way. I said to guys of course it's not nice to lose the game, but anyway we must keep going and learn something. It's unusual to see Denis Melniks as a central defender, but today even both central defenders were like midfielders. Can you tell about this situation, about Petr Bosančić, and why Clement, not other player in this position? I like start from behind, so in build up is important that understand who attack you, how we must play, and Clemente in this quad is for me is the best solution and so easy, that's why. And also Abdulrahman Taivo out of the squad. What is the situation about him? And Bosančić also injured? Yes, I said that we have a lot of players and they are not 100% and sometimes we don't want to risk. So this is the reason. This is the reason because that's why they don't start. Today Auda had many corners. I don't know, it's because you didn't have this typical big central defender, so it didn't work that well, but from other side you scored from open play. What was the ways you saw that more realistic to open their defense because they played deep? Yeah, we must know how opponent attack us, if they wait us, but in any moment that is important that everybody know what we have to do. But today we were better in defensively set pieces, so in last game was not like that. So for me it's important that if we did some mistake that we don't repeat next time. And about J.D. Stevenson, he came as a substitute, as a late substitute, scored a goal, but actually haven't played that much in your team. Is it about competitive things in attack or other reasons why he didn't play that much? Steve is also one player who is not 100%, small injury, and sometimes train, sometimes not, and it's not easy for him. But now we will have more time that we prepare all players that will be better in the future. And is it important to get this third place ahead of Valmiera? Of course, we want to be high as possible on the table, and we have now everything in our hands. And I can say that okay, sometimes is life not fair because they took some point, but this is not our problem. So we will focus what we can do, and our target is all the time the same, to win game. And last question,
Actually, you already answered before, but maybe new situation, just one game ahead, about your position. Are you staying in Auda for next year? Is it clear or it's not known right now? Yes, I had to talk with boss, but I have contract one more year, and we will see what happens. Thank you. Thank you. Kristaps Dišlers pēc tukuma spēles par Audu. Treneri, tavs komentārs. Labdien. Nu, pirmkārt, noteikti jāapsveic čempions mums, jā, RFS komandu, kuriem diezgan grūti gāja laikam šo sezonu. Bet laikam viņi čempioni ir tāpēc, ka mēs esam komanda, kura vienīgajiem neatņēma punktus šogad. Jā. Ne kausā mēs varējām. Kausa laikam šogad nebija, kaut gan savstarpēji, bet jā, viņi visi 12 punktus paņēma no mums, līdz ar to arī laikam tāpēc viņi čempioni. Jā. Par šīs dienas spēli, nu, diezgan liels spiediens, jo turnīra tabulā nav tas labākais, tā labākā aina, jā, mums to pašu grobiņu, jā. Diezgan smagi mēs diezgan nopietni gatavojāmies, resursi, tie, kas bija, tie bija mums, mazas traumas, jā. Vienalga izlaidām spēlētājs arī ar mikrotraumām un plus vēl jaunos, kur potenciāli varēja spēlēt. Jā, tāpēc sastāv izvēle arī tāda maz maiņas un diezgan novēlot, jā, varētu ātrāk, bet tie puiši, kas nāca uz maiņu, vakardien nospēlēja visu 90 minūtes. Paša spēle, nu, grūti kaut ko komentēt, kad trīs ielaižam, nevienu neiesitam, it kā kaut kādu pretspēli varējām iedot brīžam, jā, bet nu, diezgan knapi, jo laikam tāds izsīkums ir sezonas beigas un neredz vairs to enerģiju puišos, ja, kad varētu. Un, nu, visticamākais, ka tas jau viss iet arī no manas paša, jo pats es tāds esmu diezgan savs. Ja, un, kā jau es teicu, preses konferences jau beidzās pēc Rīgas spēles man pa lielam. Tāpēc, ka nu, diezgan neapmierināts esmu ar šīs sezonas savas komandas, teiksim, tā rezultātu, jo, ja mēs skatāmies 1. aprīlī, tā veiksme mums bija 13 punkti, jā, pēc tam tālāk jau punkti nekrājās, jo pa lielam uzskatu, ka kaut kur tā veiksme nobīdījās, un arī tas rezultāts tāpēc ir tik bēdīgs, jā. Tā kā tā. Bet kopumā, jo futbolu spēlēja visu sezonu, arī 1. aprīlī iekrātie punkti skaitās, esat 8. tāpat kā pagājušajā gadā, punkti pagājušajā gadā 35, tu vienmēr esi teicis, ka vajag punktu spēlē, nu labi, gandrīz 35 no 36, šobrīd ir 32, var joprojām atkārtot pagājušajā gadā rādītāju 35, vai var teikt, ka kaut kāds solis ir atpakaļ vai tomēr turpat apmēram? Es laikam uzskatu to, kad ir solis atpakaļ, jo tik stipra komanda, kāda man bija šogad, tāda nevienu gadu nav bijusi. Tīri spēlētāji ziņā ar virslīgas pieredzi, ņemot no tāda viedokli. Jā, un arī no tās spēles, ko mēs rādījām, nu, es uzskatu, ka mēs visu tādu saturīgākā sezonu mums bija. Lai arī, ja tas 1-10 iepriekšējā kārtā, nu, tur tīri cilvēku resursa trūkums, arī šīs dienas spēlē, nu, mums nav tā dziļuma. Bet uz papīra mēs noteikti daudz stiprāk bijām kā pagājušos gadus divus, un tāpēc es īsti noteikti neesmu maksimumu izspiedis, un tāpēc arī tas rezultāts ir tikai 8. vieta, punkti ir mazāk, ja varam to pašu, ja Valmierā paņemam 3 punktus, ja, bet nu, uzskatu, kad noteikti varējām daudz veiksmīgāk. Nu, tu runā par punktiem un sniegumu laukumā, ja runāju par, kā tu saki, uz papīra bijāt stiprāki, vai pavadot virslīgā tagad sanāk, trīs gadus pēc kārtas, neskaito 20. gadu, vai ar katru sezonu pieaug izpratne, kas jādara, lai būtu sastāvs stiprāks, lai nebūtu kaut kādas situācijas, kā piemēram šodien, kad dziļuma pietrūkst un tamlīdzīgi, vai tā pieredze nāk par labu arī treneriem un vadībai? Nu, es ļoti ceru, ka tā ir, jo katru gadu pirmsezonu aizvadot, mēs pilnīgi pa 180 grādiem visu mainam katru gadu, jo treniņu procesu tas ietrun. Tāpatās ar spēlētāju selekciju, arī pagājušo gadu, ja es nemaldos, mums 25 spēlētāji, no kuriem mēs atteicāmies, kur pakalpojumu mēs negribējām, kur bija uz pārbaudēm. Ja? Tā ka
Noteikti, ka mēs cenšamies, bet nu, tas mūsu resurss tik, cik ir, tik ir, un paņemam to, ko mēs varam. Nu, un šogad ar tiem īrētajiem un arī ar pašu saviem spēkiem es uzskatu, ka tā virslaikas pieredze daudz lielāka bija. Un, nu, es ceru, ka kad ceturtā sezona būs daudz veiksmīgāka, ja, jo tiešām, kā tu saki, jau trīs pilnas sezonas aizvadīts, nu, kaut kas ir jāmaina. Ja, tā kā vajadzētu arī, kā es teicu, pirms sezonas jau, ka gribētos tās lielās komandas pakaitināt, nu, šogad izdevās 1. aprīlī Rīgai trīs punktus atņemt, ja, uzvarot 2-1, bet nu, tas viss bija liela veiksmes faktora. Nu, man tā liekas, mēs to veiksmu kaut kur 1. aprīlī arī pazaudējām. Šogad vislīgas spēlēs ar tevi vairs netikšos, nebūšu Valmērā, tāpēc atļaušos pajautāt arī tāds par skatu uz nākotni, vai jau tagad ir skaidrs, kuri, piemēram, no līderiem, kuri ir pamatsastāvā ikdienā, tādi, kas nepaliks, vai vispār būs lielas pārmaiņas ziemā tieši sastāvā, tas, ko tu minēji par tiem 180 grādiem, vai arī tagad plānojot kaut ko līdzīgu atkārtot? Nu, grūti teikt noteikti par spēlētājiem, jo līgumi noteikti visiem beidzās, cik ir zināms, jā. Ir cilvēki, kuriem ir runāts jau. Jā, bet nekas nav noslēgts, tāpēc es noteikti neko tādu jaunu nepateikšu, kurš būs, kurš nebūs, dzīvosim, redzēsim, bet viena spēle vēl mums ir, jā, tāpat tās pirmajā līgā mums vēl pārspēles ir, jā, tā kā vēl mums tā sezona vienalga ir pagarinājusies mums treneriem, jā, kas ar spēlētājiem būs, no to mēs vēl skatīsimies. Nu labi, bet ja nerunāt par uzvārdiem tā vispārīgi, vai ir vēlme saglabāt kaut kādu kodolu, lai atkal var būvēt uz, tā, uz tiem pamatiem, tikai uzlabojot, nevis veidojot no nulles, vai par to ir izpratne? Nu, protams, tas ir pats pateicīgākais saglabāt esošo mugurkaulu, ap kuru mēs apaudzējam muskuļus, teiksim, jā, tā kā es ļoti ceru, ka mums tas izdosies saglabāt mūsu spēlētāju vērtības, kas ir mums, jā. Potenciāli, kas ir bijuši jau līdz šim 2 gadus, ja, un ap viņiem būvēt tad to pārējo. Tā kā tas ir noteikti tas pats pateicīgākais darbs gan vadībai, gan trenerim, ja, kad ir zinām spēlētāji un tad piemeklēt nepieciešamās pozīcijas. Un pārlicot vēl nedaudz atpakaļ pie spēles, vai zinot to reālo situāciju ar sastāviem, redzēja iespēju Raudu pacīnīties par bumbas kontroli, vai arī bija absolūti skaidrs, ka viņi bumbosies un jums ir jāmeklē ātri uzbrukumi? Nu, noteikti, kad viss bija plānots uz ātriem pretuzbrukumiem mums spēlēt, jā, vidū pieturot, bet izmantojot flangus, jā, tieši uzbrucējs tikai. Šoreiz pat mazāk prasīju aizsargiem pieslēgšanos, jā, uz tādu. Vairāk gribējām tā, ka uz to neielaist un uz neizšķirt nospēlēt, bet nu, beigās. Pirmajā puslaikā tie 0-1, ja, tad varbūt tas gribējām gūt tos vārds, kaut kur pavērāmies, vēl neveiksmīgs otrais gols. Ja, un līdz ar to jau viss sabruka. Tā kā cerējām tikai ja, uz RFS 3 punktiem pa lielam. Tad tas arī bija tāds, lai viss neatstātu uz Valmieras spēli. Ilja Atligins, manuprāt, vismaz uzbrukumā diezgan aktīvi un produktīvi spēlēja pamanāms. Bet janvārī jau tūlītās 20 gadi, vai nav par vēlu tā ielikšana lielajā futbolā? Mums patīk runāt par tiem mūžīgi jaunajiem, un ka ir vēl jauns spēlētājs, bet patiesībā tas vecums jau tāds diezgan nopietnis, kad jāsāk darīt lietas. Nu, noteikti, tas ir jautājums pie viņa, ko viņš grib dzīvē, ja? Bet vienu viņš ir izvēlējies, un par ko es esmu priecīgs, ka ir turpina studijas LSPA. Par to es esmu ļoti priecīgs, jo, kā tu jau teici, 20 gadi, nu, mūsu līmenī viņš var spēlēt vai augstāk, tad tas ir viss atkal atkarīgs no viņa paša. Paldies tev! Jā.